Piektdien 23. martā ogru supa, kā sacīt, kārtējo reizi pārsteidza. Aplūda 40 mājas un vairākus upes krastos dzīvojošos nācās evakuēt. Šobrīd ūdens līmenis krities līdz normai. Ceļi ir izbraucami un par nedēļas nogalē aizvadīto dabas stihiju liecina vien pagalmos redzamie mitrie paklāji un ledus gabali. Aplūst jau katru gadu iedzīvotāji paši. Neko pa lielam nevar sev palīdzēt. Sūknīšus iegādāties, ko pēc tam atsūknēt, teiksim, sev akas tur pagrabus. Un pašiem rūpēties par savu drošību un, teiksim, jau pārvietot laikus. Plūdu sezonai nākot savus mantas uz augstākām vietām vai, teiksim, kaut kur citur viņus aizvest, ja nav iespējams pārvietot. Dienesti ar plūdu situāciju tikuši galā operatīvi. Ogres pansionāts bija sagatavots evakuēto izmitināšanai, iesaistīta tika arī neatliekamā medicīniskā palīdzība. Papildu spēki nebija nepieciešami, mums tagad diezgan nokomplektēti visas maiņas, štati mums ir visi pilni nokomplektēti, nav tā kā nekomplekts. Un tad sestdien izmantojām laivu glābšanas dēļis, piektdien izmantojām visu savu laivu un darbinieku spēkus, hidrokostīmi tika izmantoti. Mums viss ir nokomplektēts, mums ir darbinieki, kas strādāja hidrokostīmi, laivas, motori, dēļi, vestes, riņķi. Viss ir nepieciešams. Un labi sadarbība pašvaldības policija, kur mēs varam operatīvi viņiem nodot, viņi aizvot tālāk ar pansionātu, noslēgt līgumu, kur cilvēks ir izmitināts, ar plūdiem esam gatavi. Ogres upes krastos šobrīd izveidojušies ledus krāvumi, tomēr pašā upē ledus ir izgais un plūdu draudi vairs nepastāvot. Pavasaris pielicis punktu arī zemledus makšķerēšanas sezonai, bet glābējiem darba netrūkst. Sākusies kūlas dedzināšana. Šobrīd reģistrēti jau pirmie 7 gadījumi ogres apriņķī par laimi neplašos teritorijas apmēros. Dāca Trabocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.